Labrīt un sveicīju šajā otrdienā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par Filipiešu vēstules trešo nodaļu un lasām šodien otro un trešo pantu. Uzmanieties no suņiem, no nederīgiem darboņiem, uzmanieties no tiem, kas miesa sagraiz. Īsti apgraizīti esam mēs, kas kalpojam Dieva garā un dižojamies Kristu Jēzu, nevis paļaujamies uz miesu. Šeit sapratīsim, ka Pāvils, sakot uzmanieties no suņiem, runā par nevis kustoņiem, bet par tiem, kas sacedās pret Kristu. Jēzus laikā būtībā jūdi uzskatīja visas nejūdas par suņiem, un tāpēc Pāvils varbūt īstenībā lieto šito apgriezt apkārt tagad otrādi veidā. Nederīgiem darboņiem, uzmanieties no tiem, kas miesu sagraiza. Te visu laiku ir tā problēma, ka šie jūdi, kas uzspiež, kad viņi tie īstie, nemaz nav. Viņš teica, īsti apgraizīties ar mēs, kas kalpojam Dieva garā un dižojamies Kristu Jēzu, nevis paļaujamies uz miesu. Un šo attiecinam arī uz mūsu moderniem laikiem. Ir daudz cilvēku, kas paļaujas uz miesu, ir daudz cilvēku, kas domā, ka tāpēc, jo viņi sastāv draudzē un viņi kalpo vai darās, ka viņi ir uz pareizā ceļa. Tas neko vēl nenozīmē. Tikai ejot uz baznīcu nepadara tevi par kristieti. Īsts kristiets ir tas, kas savā sirdī ir apliecinājis, ka Jēzus Kristus ir kungs, kas ir nožēlojis savus grēkus, kas ir piedzimis no augšanas. Ļoti daudz reliģisku cilvēku, kas dar visādas lietas Jēzus vārdā, bet viņi nemaz īsti viņam nepiedara. Atcerieties, Jēzus teica, ne visi, kas mums mani saka, kungs, ieies debesu valstībā, bet tie, kas dara mana tēva prātu. Ir ļoti svarīgi, ka mēs esam viņā, ka mēs, kā esam pārdomājuši par šo Ziemassvētku laiku, esam saņēmuši viņa pestīšanas dāvanu, ko viņš brīvi dod. Mūsu pestīšana nav kaut kas, ko mēs nopelnām ar darbiem. Mēs netiekam taisnot Dievu priekšā caur reliģiskam izdarībam. Mēs tiekam taisnot ticībā uz Jēzu Kristu. Tā ir Dieva dāvanu, ko viņš mums dod. Un tad mēs cenšamies dzīvot svētu dzīvi. Svētapšana ir kaut kas pavisam savādāk nekā pestīšana. Pestīšana ir brīva dot. Svētapšana ir mūsu dzīve pēc tam, ka mēs attīstam un pieaugam ticībā uz Kungu Jēzu Kristu. Tā kā paļaujamies nevis uz savu spēku, bet uz svēto garu, kas mājo mūsu sirdī. Dievs ir izlējis savu garu, viņš ir dāvājis mums savu garu, Dievs svētais gars mājo mūsu sirdī, un mūsu uzdevums ir vairāk un vairāk paļauties uz viņu un iepazīties ar viņu un ļaut, lai viņš plūst caur mums. Dargais un mīļais debes tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko tu atkal esi dāvājis. Paldies par tavu lielo žēlistību, kas ir atspīdējis, un šajā svētku laikā mēs priecājamies par to, ka mums pestītājs ir dzimis Dāvida pilsētā, kas ir Kristus tas kungs. Mēs priecājamies, ka tu mums tik ļoti esi mīlējis, ka tu esi devis mums savu dēlu. Mēs priecājamies, kungs, ka pestīšana nav kaut kas, ko mums jānopelna, bet ko tu mums dodi savā mīlestībā un žēlistībā. Mēs to saņemam no tevis, un mēs lūdzam, kungs, palīdz mums saprast, ka mums būs dzīvot svētu dzīve, atdalīta dzīve tev, lai mūsu dzīve atspogļo tevi visur un vienmēr vārdos un darbos. Mēs no jauna sevi nododam tavās rokās šodien, izlūdzamies tavu svētību. Mēs izlūdzamies, kungs, tavu žēlistību, tavu svētību pār zemēm, kurām mēs dzīvojam. Mēs aizlūdzam par mūsu valdību, par vadību. Mēs lūdzam, kungs, palīdz viņiem šajos sarežģītos laikos. Mēs aizlūdzam vēl vienu par Ukrainu, kungs. Mēs turpinām lūgt par to, lai ienaidniekam neizdodas, kungs, bet lai tur būtu brīvība, lai Ukraina pastāvētu. Debes tēvs, palīdz visiem citiem pasaules valdniekiem redzēt, kas notiek un saprast un rīkoties godīgi un pareizi un taisni. Mēs nododam tavās rokās visus tos, kam ir ciešanas, grūtības, sāpes, pārbaudījums, slimības, spēdas. Mēs aizlūdzamies sevišķi par tiem, kas sevi vēl nepazīst, un lūdzam, lai šodien būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Mēs no jauna, kungs, sakam tev paldies par visu, svētī šo dienu, palīdz mums, kungs, arī atvilkt elpu tagad pēc svētkiem un uzņemties jaunas spēkus atkal un smelties katru dienu tavā mīlestībā, tavā vārdā. Tagad uzklaus, ka mēs kopā lūdzam mūsu tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība.
Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedodi mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo Tev piedē valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Un tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgi, es ceru, ka tas būs atkal rītdien, lai jauka un svētīga diena jums visiem.